Ok, cilvēki man visu laiku jautā, es arī ieliku tagad video, kur es stāstu par to, kā man apzaga YouTube'ā. Tagad man vēl vairāk jautā cilvēki par to, kas tad īsti notika, kāpēc tev bija uzsistats, kas tev tika nozagts, kā tas viss beidzās un tā tālāk. Beidzot esmu saņēmies to izstāstīt. Tātad mani sauc Edgars, sveicināts manā kanālā. Šis būs mans pirmais story time par to, kā mani piekāva un apzaga Podgoricā Melnkalnes galvaspilsētā. Tā tad ir 2019. Gada 26. Jūlijs. Es ar savu draugu Valī no Austrijas, ar kuru kopā es devos šajā ceļojumā, piecēlos no rīta pie ezera pie mazas Melnkalnes pilsētiņas, un mēs devāmies ceļā uz Melnkalnes galvaspilsētu Podgoricu. Ap pulkstens 12. Mēs aizstapējām līdz Podgoricai, mūs izmet tur ārā, mums ļoti gribējās ēst. Mēs atradām vienu burgernīcu, restorānu, kur var dabūt milzīgus burgerus, sapēt lielāko burgeru, kādu es savā dzīvē biju ēdis. Vēlāk tajā dienā mums bija sarunā tikšanās ar vienu meiteni, ar kuru Valī sarakstījās e-pastā. Viņa pat ir no Vācijas, viņa strādā brīvprātīgo darbu turpat Podgoricā. Un viņai bija darba diena, līdz ar to mums bija jāgaida, kamēr viņai beigsies darbs, un mēs runājām tikties 4 pēcpusdienā. Līdz tam vēl bija palikušas pāris stundiņas, mēs bijām diezgan noguruši, mēs gribējām aiziet kaut kur pasēdēt. Tad mēs atradām kartē kaut kādu vietu, kas izskatās pēc parka, un gājām uz to pusi. Tad mēs nonācām līdz vietai, ko sauc King's Park, jeb Karaļa parks. Mēs nonākam līdz parkam, tur ir tāds viss tīrs, smuks sakopts, smuks soliņš, viss tukšs. Ieejam iekšā, gribam kaut kur apsēsties. Tad mēs ieraudzījām, parka stūrī ir tāda pagrabā tolete, un mums abiem diezgan vajadzēja tolete, tādēļ mēs iegājām tajā iekšā. Es ātri nokārtojos pisuārā, bet Valī vajadzēja aiziet pa lielam. Tur, kā jau klasiskā Balkāna pilsētā, bija tāds nevis pods, bet caurums grīdā. Tad es gaidīju kādu laicīgu, kamēr viņš tur sēž un nokārtojās. Pa to laiku toletē iekšā ienāca trīs diezgan aizdomīgi puiši. Aptuveni mana vecuma, varbūt nedaudz jaunāki, garāki par mani, tādi riktīgi tievi ar noskūtiem matiem. Izstāst tā kā latvieši teikt pēc tādiem riktīgiem urļikiem, un man viņi uzreiz likās aizdomīgi. Viens no viņiem aizgāja toaletē, pārējie divi tur stāvēja un visu laiku riktīgi skatījās uz mani. Liela mugursoma virsū uzreiz var redzēt, ka es kaut kāds turists esmu, un viņi tā riktīgi nopētīja mani. Tā kā Valī diezgan ilgi sēdēja toaletē, viņi jau paspēja pa to laiku iziet ārā un aiziet projām. Pēc tam iznāk Valī, es viņam pastāstu, es redzēju tur tos puišus, diezgan dīvaini. Tad mēs izējām ārā parkā. Mēs redzam, ka tie puiši ir apsēdušies tur parkā uz soliņa. Un mēs negribējām iet uz to pusi, mēs aizgājām uz citu parku pusi, apsēdāmies tur uz soliņa. Un mēs tur sēžam pretī kaut kādai fancy viesnīcai, no kuras varēja diezgan labi nosakt Wi-Fi. Tādēļ mēs tur kādu laiciņu sēžam, vienkārši spaidam telefonus, beidzot dabūjuši internetu. Tad, kamēr mēs tur sēžam, mums sāk nākt klāt tie puiši no otra parka gala. Ak nē, nu viss. Dzīve beigusies, sūdi vagā. Viņi apsēdās uz soliņu, kas mums ir pretī, pēc laika pienāca klāt un sāka ar mums runāties. Bet viņi bija riktīgi draudzīgi, viņi vienkārši piegāja, neviens īsti labi nerunāja angliski un sāka mums jautāt lauzītā angļu valodā, kas mēs esam, no kurienes mēs nākam. Mēs tur sākam runāties un tad viņi pajautāja, vai mēs pārdodam marihuānu. Mums bija tāds, nē, mēs nepārdodam marihuānu. Tad mēs arī pajautājām, cik te vispār maksā marihuānu, viņi tur stāsta kaut kādu 5-10 eiro lētāk nekā Latvijā. Nav tā, ka es zinu, cik Latvijā maksāju, uz ko. Bet būtībā tā saruna tā draudzīga, un tad viņi vienkārši atkal aizgāja projām, tālāk no mums un apsēdās atkal parku otrā galā. Tad mēs atkal čilojām, sēdējām telefonā, pa to laiku es tur atbildēju uz Instagram storijiem, redzēju, ka Kristaps @kputniņš bija ielicis savā Instagramā izpildījis man challenge, kur viņš guļ uz ielas. Es iedomājos, ka es pats arī varētu apgulties turpat parkā un palūdzu Valī, lai nofučē mani, es apgulos tur parkā uz bruģīšu un ielikt to bildi storijā. Tad mēs turpinām sēdēt, es paskatos tā bildi diezgan smuka, tur ir tāds ritīgs, simetrisks, skaists fons. Es iedomājos, ka varētu pat uzfučēt tur Instagram bildi, tādu manu klasisko, kur es stāvu uz rokām. Tad es pasaku Valī, lai nofučē mani vēlreiz, es pastāvēšu uz rokām. Un stāvot uz rokām, lai man neizkrīt viss ārā, es parasti izņemu no kabatām visas savas mantas. Es izņēmu abus savus makus, noliku tos uz soliņa zem savas somas. Tad viņš tur mani fočēja, man parasti nesanāk ar pirmo reizi, es tur pamēģinu tuvāk, tālāk, vairākas reizes stāv uz rokām. Valī vienkārši tur fočēšanas pogu burstmodā man sofočēja katru reizi kaut 60-70 bildes. Un pa to laiku, kamēr es tur visu laiku mēģinu stāvēt uz rokām, tie čaļi mums atkal pienāk klāt un jautā, vai nevajag mums kopā nobildēt. Es uzreiz iedomājos, un es domāju, ka Valī arī kāds bija viņa nodoms, ka viņi būtu paņēmuši mūsu telefonu.
telefonu un vai nu ar to aizskrējuši projām, vai arī kamēr viņi mūs fočē, vēl paņēmuši visu mūsu mantas un aizskrējuši projām. Tādēļ mēs sakam tā kā, nē, mums nevajag, mēs vienkārši fočējos uz rokām, lūdzu, nevajag mūs bildēt, viss kārtībā, un tad viņiem tāds, ah, okay, fine, fine, un tad viņi atkal aiziet projām. Šoreiz viņi pavisam aizgāja prom no parka. Pulkstenis jau ir kaut kur bez 20, bez 15, 4, un es saku Valī, tā kā man pēkšņi iekšā tāda sajūta, ka es gribu iet projām, un es arī viņam saku, ej, varbūt ejam projām, mums taču ir 4 tā tikšanās, vai es kaut kā es gribu iet, un viņam tāds, chill down, dude, kur tu tās steidzies, tā draudzene aizkavēsies, mums vēl nav nekur jāiet. Un mēs ar viņu vēl ierēcām, būtu smieklīgi, ja viņi atnāktu vēl 3. Reizi pie mums, un pēc pāris minūtēm tie puiši atkal ienāk parkā, un šoreiz viņi nav trietā, bet tur ir vesela banda, kaut kāda 7-8 cilvēki, un tajā skaitā arī viena meitene. Viņi ienāk iekšā parkā, šoreiz viņi apsēžās atkal uz citu soliņu, tā ka mēs viņus redzam pāris soliņus tālāk, un es saku atkal Valī, tā kā, ejam projām, vecīt, šis nebeigsies labi. Un viņš turpina teikt, tā kā, nē, viss kārtībā, tulīt iesim, tā kā, nesteidzies. Un tā arī mēs nekur nesākam iet, un pēkšņi viens no viņiem, no tās soliņa, nāk uz mūsu pusi. Un tad es sapratu, ka nu, šoreiz tiešām ir sūdi vagā. Šoreiz tas bija cits čalīts, viņam bija bārdi, izstījās nedaudz vecāks. Pienāk mums klāt, arī nerunā labi angliski, bet viņš mums sāka kaut ko teikt par marihuānu. Viņš mums jautāja 5 eiro, un viņš mums pretī došot 1 gramu marihuānas. Un mums tāds, nē, paldies, mēs negribam no svešiniekiem nepazīstamā valstī pirkt marihuānu. Es nekad neesmu pircis marihuānu, es nezinu par Valī, bet viņš mums kaut kāds 5 reizes saka tā kā 5 eiro, un es jums dodu marihuānu. Dodiet man 5 eiro, dodiet man 5 eiro. Un mēs viņam sakam, nē, mēs nedosim 5 eiro. Viņš laikam pārprata un domāja, ka mums nav 5 eiro. Un viņš tāds dusmīgs, tā kā jums nav 5 eiro? Parāda uz manu somu, kur ir tā mazā somiņa klāt, uz to parāda, un viņš laikam domāja, ka tas ir mans maks, un saka, jums tur iekšā nav 5 eiro, ja? Tāds rītīgi dusmīgs jau paliek. Pa to laiku vēl viņam sāk nāk klāt vēl 2 citi čaļi, ar kuriem mēs iepriekš runājām. Un tajā brīdī mums jau ar Valī jau bija tāds, ejam projām, visi mēs negribam te būt, mēs ceļamies augšā, es ar vienu roku paņemu savu somu, ar otru roku paņemu GoPro, kas man stāvēja tur uz soliņa. Bet, kamēr es ceļos augšā, kā jau es iepriekš minēju, fočējot Instagram bildi, es biju izņēmis abus savus makus ārā no kabatām un atstājis viņus uz soliņu. Tagad es pacēlu somu, tur stāvēja abi mani maki, tas bārdainais čalīts viņus uzreiz ieraudzīja un sagrāba ar savu roku. Es centos arī sagrābt, bet viņš bija pirmais, es sagrābu viņa roku, viņš mani atgrūda un sāka skriet projām. Es viņam centos skriet pakaļ, bet tad tie divi citi džeki, kas bija atnākuši, sāka man brukt virsū, viens man iesita rītīgi stipri pat deniņiem. Un man rītīgi sareiba galva, es gandrīz vai nokritu, gandrīz noģību. Es viņam uzklupu pretī, sāku sist, iesitu viņam pāris reizes, un tad arī es dabūju. Man pārstita deguna tā, ka visi sāka ļoti traki asiņot. Un tad viņš man arī iesita šeit zem acis, kur arī palika tā rēta. Un visticamāk viņam bija gredzens pirkstā, jo tādas rētas divas strīpiņas veidojas parasti tikai tad, ja ir gredzens. Bet jā, būtībā 3 sitieni, un es viņam sadevu pretī. Es esmu rītīgi priecīgs, ka es arī viņam dabūju tā kārtīgi iebalst. Tad es atcerējos, pagad, tas čalīts skrien projām ar manu maku, un es atgrūtu to džeku, kas man sita, sāku skriet pakaļ tam čalītim ar manu maku. Bet tajā brīdī, kā jau es teicu, man asiņo deguns, un reibst galva un sāp, un tāds šoka stāvoklis reāli ieslēdzies. Es apstājos, gāju atpakaļ, jo tur tomēr palikušas visas mūsu mantas. Es atnāku atpakaļ, un tas, ko es redzu, visi cilvēki ir projām, neviens vairs tur nav palicis. Uz zemes mētājas mans GoPro statīvs. Šis te GoPro statīvs. GoPro ir nolausts, viņa vairs tur nav. Tajā brīdī es sapratu, ka nav nozagts tikai mans maks, ir nozagts arī GoPro. Vēl uz zemes mētājas mans kameras stabilizators, kas man parasti ir piestiprināts somas ārpusē, kāds viņu laikam mēģināja izraut, bet tajā brīdī es nesapratu, kāpēc, viņš vienkārši bija atstāts tur uz zemes mētājumies. Es viņu pacēlu, noliku atpakaļ, visas abas mūsu somas stāv, turpat, kur stāvēja soliņa. Tad es ieraugu Valī, kurš ir aizskrējis pāris soliņus tālāk, runājās ar kaut kādu cilvēku. Viņš tajā brīdī sarunāja ar kaut kādu vietējo, kas tur sēdēja, lai viņš piezvana policijai. Es uzreiz uz Valī bļauju, es teicu, ka mums ir jāiet projām, kāpēc tu man neklausījies, un kādēļ tu vispār zvanīji policijai, tas ir bezjēdzīgi, tāpat visticamāk tās mantas neatradīs. Un vēl es sāku domāt, varbūt viņi mums piekasīsies par to, ka mēs neesam pieredzisrējušies, ka mēs iebraucam valstī, un Valī tad tāds, ah jā, varbūt tiešām nevajadzēja sākt policiju. Nu labi, nu neejam, tad ejam projām. Bet tajā brīdī jau bija par vēlu, policija bija piebraukusi diezgan ātri, un atnāca pie mums un redzēja, kas noticis.
Mums laikam ir viena bilde, ko Valī nobildē, tur var redzēt manas asins pilītes. Es tur stāvu izvilcu savu mutautiņu, kurš ir viss asinīs, jo es turu savu degunu slauku, savu seju. Es varu iztēloties, ka man seja izskatījās briesmīgi. Valī man arī teica pēc tam, ka viņam likās sākumā, ka būs daudz trākāk ar manu seju, ka tas bija reāli. Man paveicās, ka es paliku tikai ar vienu mazu skrambiņu. Pirms es stāstu tālāk, jums noteikti interesē, un man arī tajā brīdī interesēja stāsts no Valī perspektīvas, ko viņš darīja tā kautiņa brīdī, kas tur vispār notikās. Un Valī man izstāstīja, ka viņš kautiņā vispār nepiedalījās. Tagad viņš sāka man brukt virsū, ko viņš ļoti gudri patiesībā izdarīja. Viņš uzreiz aizgāja apķēra mūsu abas somas, mūsu mantas. Tur aizmugurē stāva tā kā septiņi citi cilvēki, un viņi visticamāk gribēja visu sagrābt. Un, kamēr es tur kāvos, viņi laikam dabūja manu GoPro kameru, līdz ar to visi aizskrēja vienkārši projām. Bet palika viens čalīts, tas jau tajā brīdī, kad es skrienu pakaļ tam čalim ar manku. Viens čalīts palika un pie manas somas pieskrēja izvilkt to manu stabilizātoru. Vispārēji jau ir aizskrējuši, tad Valī stāvēja soliņu, viņš paņem savu pudeli no somas, pieskrēja klāt tam čalim un vienkārši ar pudeli viņam iebēlis pa galvu. Tad viņš izmet to stabilizātoru ārā no rokām un pats arī aizskrēja projām. Tā kā reāli Valī riktīgi izglāba situāciju. Tad viņš aizgāja zvanīt policijai. Un turpinot stāstu, policija ir atbraukusi, redz, ka es esmu piekauts. Tāds labi, brauciet uz iecirkni, izstāstīsiet, kas notika. Iekāpjam policijas mašīnā, tur jau bija tāds vairāk tāds izmeklētājs, prokurors, galvenais tajā iecirknī, ar kuru mēs braucām. Un viņš mums sāk uzdot jautājumus, kā tie puiši izskatījās, vai viņi bija čigāni, mums tāds... Varbūt, nē, mēs īsti nezinājām. Tad es sēžu mašīnā un es pēkšņi atceros, mēs fočējām Instagram bildes, un viņi mums pienāca klāt un pajautāja, vai nevajag uzbildēt. Es sāku scrollot caur telefonu galerijai, visas tās bildes skatos, un es ieraugu kaut ko, kas man vienkārši liek nopūsties, un rītīgi labi pēkšu sajūtos, man bija tāds, oh wow! Labi, ka mēs aizbraucam uz policiju, varbūt tagad viss tiešām atrisināsies. Pāris no tām bildēm, kuras stāv uz rokām, es redzu, ka fonā ir nostājies puisis, kurš bija tas, kurš man pēc tam arī cita pa seju. Vēlāk es skatos cauri vēl bildēm un es ieraugu, ka tur ir redzams arī otrs puisis. Un tad vienā no bildēm es ieraudzīju, ka tur pat ir redzams stūrī, kur viņi sēž visi trīs uz soliņa. Bet nu, tur gan ir ļoti sliktā kvalitāte, ka pat nevar to trešo puisi tur redz, bet ļoti, ļoti grūti viņi ir saskatīt. Un policijas mašīnā es parādu to bildi izmeklētājam. Reku viņi ir, viņš tā pastās nopēc. Oh! Kā jūs šo nobildējāt? Tie nav čigāri mums tāds. Ah, nē, nav čigāri mums. Bet... Viņi bišķi izstījās. Nu, tā kā es nezinu, es nevaru pateikt, kas ir čigāns un kas nav čigāns. Un tas policists ir tāds rītīgi priecīgs, ko viņš izdara, viņš paņem savu iPhone, pārfučēja ar savu iPhone manu telefonu ekrānu, kurus es piezīmoju, kur redz to puisi. Un tad mēs nonācām policijas iecirknī. Mums tur bija jāgaida kaut kādu stundu vienkārši sēžot, jo viņi nerunāja angliski neviens. Mēs visu laiku runājām tādā lauzītā angļu valodā. Līdz ar to viņi bija izstaukuši tulku, kas strādā nevis tajā policijas iecirknī, bet kaut kur citur prokuratūrā. Hey guys, we're in the police station. This guy got a few punches. And The GoPro was robbed, money was robbed, and we are waiting for another interviewer because our interviewer can't speak English. And how's your day going? Gaidam un gaidam un vienkārši gribas braukt mājās, un tā draudzene arī visu laiku mums gaida, mēs viņai izstāstījām, kas ir noticis, ka mēs esam policijā. Viņa nav Melgalnas pilsonis, līdz ar to viņa nevarēja nākt pie mums iekšā. Man jau paliek garlaicīgi, man tajā dienā bija jāsamontē vietas video, un es vienkārši paņēmu Valī datoru, piesēdos MacBookā un sāku jau montēt. Tad beidzot atnāca mūsu tulks. Un tad, kas parasti policijā notiek, tev ir jāsniedz garlaicīga liecība no vienas puses, no otras puses. Un tātad tur ir tulks, kurai mēs stāstam, viņi tulko to tālāk viņiem. Policists uzdod jautājumus, viņa asistenta Lenītēm visu pieraksta. Un par to asistentu vispār negribas neko slikt teikt, bet viņa tāda nenormāli skaista, tāda rītīga tāda mua. Un viņa tāda rītīga draudzīga ar to policistu, pieņem, ka tā ir viņa draudzene, ka viņš kaut kādā veidā ir viņu iekārtojis tajā vietā par asistentu. Ne tāpēc, ka viņa labi strādā, bet nu, citu iemeslu dēļ. Pēc tam mēs ar to tulku vēl ierēcā, viņi mums arī pateica, ka tā asistenta viņa tik lēna un tik sūdīgi strādāja, ka viņa visu laiku kaut ko raksta
mainītēm un tad vēl izdzēš ārā un ne tā uzraksta. Nu, mēs to visu nesapratām, mums bija valodas barjera, bet viņi to visu dzirdēja. Tā kā kādas pāris stundas sniedzam liecības, līdzīgi kā es jums tagad stāstīju, tikai viņi to visu formāli pieraksta, pēc tam tev jāpārlasa, kas tur ir rakstīts un jāparakstās. Nonācām līdz tam, ka mēs iedavām viens otru kontaktu, mēs viņiem izstāstījām, ka mums principā jau rītdien ir jābrauc projām. Viņi teica, ka ja kaut kas notiks, ja mums būs kaut kur jābrauc, piezvanīs mums, pados ziņu un sarunāsim, kad mēs satiekamies. Viņi teica, ka iespējams tas būs pat šovakar. Pulkstens jau bija diezgan vēls, kad mēs izgājām ārā ap kaut kādiem 8 vakarā, mēs tur reāli 4 stundas nosēdējām. Tad mēs aizbraucam pie draudzenes uz dzīvokli. Es dabūju ledus gabalu, jo man vēl aizvien diezgan sāpēja galva, pieliku to pie deniņiem. Un tad pēc kaut kāda laiciņa mums zvana no policijas. Saka, ka mums ir jāierodas prokuratūrā šoreiz. Es tur ātri pāēdu kaut kādu banānu, aizbraucam uz prokuratūru. Bet pie mums atkal atbrauc mūsu foršais tulks. Un jāatgādina, ka tas bija svētdienā. Svētdienā 10. Vakarā, kad ir brīvdiena visiem. Tai sievietē, kas bija mūsu tulks, viņa ir tik nenormāli jauka. Viņai bija mazs bērns mājās. Un man pat palika žēl, ka viņai jāpamata tas bērns naktī. Un viņa nevar būt ar ģimeni. Un viņa tik jauka pret mums izturās. Tiešām Viņa visu to situāciju padarīja daudz, daudz labāk, tā kā liels paldies viņai. Kad mēs braucām uz prokuratūru, mums pateica sākumā, ka mums būs jāiet uz atpazīšanu. Es biju diezgan satraucies atkal ieraudzīt tos puišus un kas notiks un iekšēji atkal riktīgās bailes. Mēs atbraucām un gaidījām pusstundu un izrādās, mums bija vienkārši jāiet runāt ar prokuroru un atkal vēlreiz jāsniedz visu savu liecību. Šoreiz nevis tā formāli pierakstot visu uz lapas, bet rītīgi detalizēt, kas notika tajā brīdī, kas notika tad, kad tu biji tur un cik bija iekšā nauda makā, kas vēl bija tajā makā, cik puišs tad tev vispār uzbruka, vai tur bija viens, vai tur bija divi, vai tur bija tas. Viņi jautāja par to, cik puiši uzbruka, jo ja būtu bijis, ja es pasaku divi, un plus vēl viens, kas man nozaga maku, tad tas uzreiz jau ir lielāks noziegums, ja tev uzbruka kā grupa, tas sākās no trim cilvēkiem, un viņi principā centās mani pārliecināt to, ka man uzbruka tikai viens cilvēks, ka man neuzbruka. Nu, es godīgi neatceros, varbūt man sita divi. Tajā brīdī man tas galīgi nelikās svarīgi. Un kamēr mēs tur runājamies, kamēr Valija atkal sniedz savu liecību, prokurorei piezinīja pa telefonu un pateica, kā ir atrasta GoPro kamera. Un to kameru jāpiebilst, ka es biju visvairāk satraucies tieši par to, jo pirmkārt tā nebija mana kamera. Šo te kameru man aizdeva GoPro Latvija un tādēļ man bija liels satraukums par to, ko es tagad darīšu, kā es viņiem atmaksāšu. Un vēl lielāka bēda man bija par to, ka tur iekšā palika atmiņas karte ar failiem, kuri nebija pārkopēti datorā. Un arī to es Valiju iepriekš teicu. Iepriekšējā naktī mēs gulējām teltī, skatījāmies visus video, ko bijām safilmējuši. Un es viņam tad teicu, tā kā pārkopējam datorā visus failus. Nu, jā, nu kas. Un kaut kādā veidā mēs to aizmirstām izdarīt. Bet pēc šī gadījuma mēs visu laiku parkpējām un nereiz neatstājām kamerā tos failus. Bet jā, tagad es uznāju, ka kamera ir atrasta tajā brīdī, es biju super priecīgs, beidzot novērinājos. Kas tikko notika? Mums pateica, ka kamera varēs dabūt nākamajā dienā policijas iecirknī. Mēs aizbraucām mājās, beidzot paēdām kārtīgas vakariņas. Es biju super pateicīgs, ka viss ir kārtībā, es ieliku Instagramā storijus, pēkšņi man visi sāk jautāt, kas ir noticis, un tāds būs YouTubeā video, skaties pēc tam uzzinās. Kad pienāk nākamais rīts, mēs aizbraucam uz policijas iecirkni, un īstenībā tajā brīdī vēl aizvien ir iekšēji tāds bailes, jo es zinu, ka GoPro ir atrasts, bet es nezinu, kādā stāvoklī tas ir. Vai tur ir iekšā SD karte, vai viņš vispār strādā. Varbūt viņš ir vispār sadauzīts un nevar viņu ieslēgt. Ejam kabinetā, tur mūs sagaida tā jaukā asistente, pasniedz mums kartonu iepakojumu, atver viņu vaļā, jāparaksta dokumenti, ka tu esi saņēmis to kameru, la. Es tur vienkārši sēžu tāds gaidu, kad es viņu varēšu paņemt rokās, tāds rītīgi sabijies. Beidzot dabūju to kameru, lēnītēm attais vaļā. Pastos. Un SD karta ir iekšā un viss strādā un nekas nav saplīsis. Dabūju atpakaļ GoPro! Dabūju atpakaļ GoPro! Oh, kā tu man pietrūki, draudziņi! Nekad vairs nepazaudēšu tevi. Tajā brīdī es reāli jūtos kā laimīgākais cilvēks pasaulē un es novērtēju to.
to, ka tas viss beidzās tik labi. Vēl es gribu piebilst, ka šim stāstam noteikti nevajadzētu jūs atbaidīt no ceļošanas, jo, kā mums policists teica, kā es pats izpētīju internetā, tas, kas ar mums notika, notiek ļoti, ļoti reti. Varbūtība, ka kaut kas tāds notiks svētdienā dienas vidū ir tā kā, tāds gadījums ir viens no miljona. Par tiem puišiem runājot, izrādās, viņi vēl nebija sasnieguši 16 gadu vecumu, un Melnkalnē krimināla atbildība iestājas no 16 gadiem, līdz ar to viņi tika sveikā cauri, un pilnīgi nekāds sots viņiem netika piemērots. Es pats neatbalstu vardarbību, bet šajā gadījumā, ja jūs tos cilvēkus kādreiz satiekat savā dzīvē, es jums dodu atļauju viņiem vienkārši brutāli iemaukt pa seju. Ok, varbūt netik skarbi, es, protams, zinu, ka bērnu namos dzīvot nav viegli, un diemžēl tādā vidē uzaugot bieži vien dzīves situācijas var novest līdz kriminālām darbībām un zakšanai. Lai arī viņi netika sodīti policijā, es ticu, ka karma tāpat viņiem atmaksās un iedos kārtīgi pa seju pati. Un bērnībā skolā stāstīja par to, kā vajag rīkoties šādos gadījumos, kad tev kāds piekasās, un patiesībā mēs noreaģējām ļoti nepareizi. Mums stāstīja par to, ka, ja tev jautā kaut ko, labāk ir to lietu atdot. Tur bija konkrēti piemērs par to, kā mazam puisim prasīja atdot telefonu, un viņš teica, ka viņam nav telefonu, viņš nedeva savu telefonu, un tajā brīdī viņam iesmidījās, ka tā telefons. Līdz ar to beigās viņam ne tikai atņēma telefonu, bet arī kārtīgi sadeva pa seju. Un arī mūsu gadījumā, visticamāk, es neesmu eksperts, bet visticamāk labāk būtu bijis arī iedot to, ko viņš prasa, un šāda situācija nebūtu notikusi. Jebkurā gadījumā stāsta morāli tāda, ka arī cik slikti būtu, kad es nonācu sliktākajā punktā, viss vienmēr atrisināsies, viss beigsies labi. Šis stāsts atkal manā dzīvē to apstiprina. Un vēl fočējiet Instagram bildes, tā kā varbūt vienu dienu tās jums reāli izglābs dzīvību. Fočējiet vairāk Instagram, es tevi mīlu. Paldies, ka noskatījies šo video. Attā!